Re, viss ēters ir te! Neattālināti, ne klātienē, bez sadarbspējīga vakcinēšanās vai pārslimošanas certifikāta, darboties nevarēs arī pašvaldību domēs ievēlētie deputāti. Reģionu iedzīvotāji uzskata, ka uz deputātiem jātiecina tādas pašas prasības kā pašvaldību iestāžu darbiniekiem. Un kaut gan likums to neļauj, cilvēki gribētu zināt, kuri deputāti uzskata sevi par pārākiem un nevēlas potēties. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs pašvaldības brīdinājis, ka arī novada domēs no 15. novembra darbu varēs turpināt tikai tie deputāti, kuri var uzrādīt sadarbspējīgu vakcinācijas vai pārslimošanas certifikātu. Zemgales plānošanas reģionā zaļais certifikāts nesot tikai 3 Jaugavas novada domes deputātiem. Kā skatro domes priekšsētājs, 2 no 3 nevakcinātajiem deputātiem esot solījuši griezties koncīlijā pēc atzinuma, kas atbrīvot no vakcinācijas. Iemesls pamatots. Jā, nu, to es neko nesaku. Tā, ir cilvēki, kuri nevar, bet nu, tas viens deputāts, kurš ir iespītējis un visu laiku, kā saka, antivaksējis un stāsta, jā, ka nevajag, nu es uzskatu, tas nav. Nav labi, bet es nevaru iespaidoties ar viņu, es runāju šo cilvēku vairāk reizes, kad, nu, bet tas ir pilnīgi bezmērķīgi. 3 deputāti bez sadarbspējīga certifikāta pārstāvot 3 politiskos spēkus. Datu aizsardzības likums gan liecas tos atklāt. Ozolnieku iedzīvotāji, kur aizvadītajās pašvaldību vēlēšanās Jelgavas novadā piedalījās visaktīvāk, teica, ka nevakcinēto deputātu atstādināšana atbalsta. Bet labprāt gribētu zināt arī, kuri tautas kalpi tādējādi izniekojuši viņiem doto uzticības mandātu. Negribu neko darīt, tad nevajag. Tādas deputātas mums. Ja tautai prasa, tad arī nu, tautas kalpiem var tas pats būtu jādara. Nu, tad, nu, vienādi būtu jābūt visam. Arī būtu tā, tad viņi nu, ar likumu kaut kā jāatstādina, nu, tāpat kā darbinieki, ja viņš nevar strādāt. Nu, un tas arī parāda, kādi viņi ir kā cilvēki, kad nu, viņi nepilda prasības, bet cilvēki no cilvēkiem to prasa. Par to, kā juridiski pareizi nevakcinētos deputātus atstādināt no pienākuma pildīšanas, īstas skaidrības gan nav. Kā amatpersonu vai vietnieku vai komiteju vadītāju atstādināt es uz 3 mēnešus varu ar pirmdien, nav problēmas. Bet apņemt deputātu mandātu es nevaru, nav man tādas tiesības. Ja? Un, nu, labi, bet arī doma nevar atņemt pagaidām. Ja Saima šonedēļ nobalsos to likumu speciālo, ka varēs atņemt šo mandātu, bet vai nobalsos es stingri šaubos, vai tur, ja juristi savstarpēji cīnās. Ja? Nu, tā nav mana kompetence. Ja? Un noteikti pie tā. Strādās varamas ministra kabineta Saima, kas pieņems lēmumus, jo šodien nav līdz galam skaidrs, kā tad varētu atstādināt, bet man liekas, ka personīgi man liekas, ka tas nebūtu nepareizi, ja deputāts, kurš nevar pildīt savus pienākumus, viņa vietā būtu jānāk citam. Pašais deputāti bez sadarbspējīga certifikāta kopumā Latvijā ir 20 pašvaldībās, bet to skaits ir neliels. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.